tiek līdzi. Scenāriju jūs izlasījāt, jā. Es viņai tagad šauju kaklā, jā? Nē, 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 ar dunci man bija jādara. Ar dunci? Man jau ir duncis. Labi! Es citim! Atceļam! Tagad tu būsi Jose. Un es Mosē. Nē, šodien izlaidīsim mīlestību. Nebūs tādā veidā izpaužam. Bet tu būsi Jose jaunākais, jaunais ienaidnieks. Ričardio. Man bija tie muskuļi, ja? Ar muskuļi. Bez muskuļi. Kāds? Man bija tā. Zelts vēstījums. Es! Tagad tu, dārgā, Rozalīna! Paņem viņu! Aiz ausim! Un puču! Puču! Vairāk! Ātrāk! Romantiskāk! Nu! Puču! Nu kas tā? Un tu tagad atpakaļ atpakaļ pagriezies pret viņu! Nu, tu neģēga gatavais! Pagriezies pret viņu un apskaujies! Viņam viņu! Es gribu grebeni.
pilnīgi tevi gribu prizoru! Un mēs jums katrai to arī galvāsim. Un es tik svarīgi patrūkšu. Bet esam klients, lai jau viņa... Arī viņa ir klients, dzirdējāt? Tu teini ļoti garš! Apmācāmies lūdzu, jūs ķerieties un sekojat pēc mana piemēra, pieši tā. Pēc skatot jums ir ļoti plaši roku beidzīt. Man ir plaši mati! Man ir bieza mati, plaši mati, līgani roku beidzīt. Es vienmēr esmu priecājusies, ka man ir tik inteliģenti klienti, bet jau šķirties tomēr šim pārvērtībām. Kāpēc ir daļrunība? Es gribu grabeni. Arī no kārteklis, kā es varu to... Ziedi no frāzes! Vai tu gribi paklausīt, ko es tev melu šodien? Tad atklātīs ir klients Jums! Thank you.